Godātie skatītāji, šobrīd Rīga TV 24 studijā ir sociologs, aģentūras Latvijas Faktu vadītājs Aigars Freimans. Labrīt! Labrīt! Runāsim, sāksim runāt par to pašu, par ko runā sabiedrība pēdējās dienās īpaši pastiprināti par vienotības iespējamo šķelšanos, par to runā jau sen. Tavuprāt, kas šobrīd notiek partijā vienotību un kādi ir tie momenti, kādēļ šī plaisa padziļinās starp dažiem biedriem? Nu, nezinu, to var vērtēt noteikti dažādi, var vismaigāko iespējamo vērtējumu pateikt, ka vienotībai ir viedokļu dažādība, par ko paši partijas biedri runā gan no vienas nometnes, gan no otras nometnes un saka, ka tas ir normāli. Daļai tas tā varētu būt, ja vien tas neparādītos tādās visai negaidītās izpausmēs, kas noteikti liek uzdot jautājumus vēlētājiem un mazina beigās arī uzticību vienotībai. Nu, atcerēsimies kaut vai prezidenta vēlēšanas, kur vienotība kā lielākā koalīcijas partija, premjeras partija nevarēja izšķirties, kuru kandidātu atbalstīt. Un visi tie stāsti, kas bija diezgan ilgus mēnešus pirms tam par vienotu koalīcijas virzītu kandidātu, kā tādu simbolu, kas stiprinās koalīciju un tā tālāk un tā joprojām, beidzās ar to, ka bija cilvēki, kas teica, ka balsos pa Vējonu, bija cilvēki, kas apgalvoja, ka balsos pa Livitu. Bet tika ievēlēts Vējons, koalīcija, protams, nesabruka, ko arī varēja prognozēt, bet palika tāda dīvaina sajūta, ka Zaļo zemnieku atbalstīja, protams, savu kandidātu. Nacionāla apvienība stingri palika pie Egira Levita, savukārt vienotība tā kā sašķēlās divās daļās. Un tas nav piekam vienīgais notikums. Es domāju, ka pietiekam daudz ir bijušas reizes, kad atsevišķi vienotības deputāti saimā pārstāvētie runā kaut ko pilnīgi citu un pretēji partijas priekšsēdētāji, piemēram, Solvitai Āboltiņai. Ja agrāk viņai kaut kā izdevās visas tās lietas sakārtot un būt tādai dominējošai nenoliedzama līderei, tad šobrīd viņai tādas iespējas vairs nav. Katrā gadījumā tur tā viedokļa dažādība jau pāraug vai tuvojās kaut kādai noteiktai konflikta zonai. Manuprāt, ka arī pēdējais gadījums, kur Sandra Kalniete paziņoja par savu aiziešanu no partijas vienotību valde, un tai sekojošie vai šim paziņojumam sekojošie komentāri no Solvitas Āboltiņas puses, nepārprotami rādīja, ka tur dzirkstels lēts patiesībā un tur savstarpējās attiecības ir diezgan sarežģīts. Lai gan, ja viņa, piemēram, nebūtu teikusi neko un būtu piekritusi tai Sandras Kalnietes argumentācijai, ka viņai vienkārši nav laika, jo Eiropas parlaments aizņem daudz darba, tas tur ir daudz darba un tas aizņem daudz laika, tas būtu pat saprotami, un es pateikšu daļai ticami. Un viņu varēja atstāt visus tos komentārus dažādu ekspertu lokā vai kaut kur citur, bet ja jau viņi sāk to komentēt, skaidrs, ka viņi iznes ārā visu to notikumu gūzmu, kas tur ir iekšā partijā. Redzēsim, kā tas attīstīsies. Domāju, ka tur nevienam nav gatava scenārija un nav gatava plāna. Jā, bet runas klīst un viena no tādām, vairāk dominējošām runām, ka no vienotības gatavojas atšķelties Sorosīti. Cik tas varētu būt tāds vainojošs moments? Es nezinu, varbūt, nu, ja jau viņiem ir ļoti precīzi noformulējušies uzskati, kas būtiski atšķirās no partijas pamata uzskatiem vai vairākuma uzskatiem, un ja viņi jūt sevi spēku turpināt politisko karjeru kā atsevišķs politisks veidojums, dibinot jaunu politisko partiju, tāda iespēja, protams, pastāv. Bet partija dibināšana vienmēr ir saistīta ar veselu virkni problēmu. Kas šķietam ir sīks, bet patiesībā ir ļoti liels. Nav tik viegli savākt to nepieciešamo cilvēku skaitu, kas parakst papīru un tādējādi manifestējās kaut kādā politiskā partijā. Tātad ļaujot tai partijai tikt reģistrētai, tur jābūt, zinām, simtiem biedru. Otrs ir, protams, naudas resursi, kas ir vajadzīgi jebkurai partijai, lai viņi normāli varētu funkcionēt. Tas nav nekāds tāds brīvprātīgs pasākums. Ar biedra naudām nav izdzīvojis nekad nevienu partiju, kas nav ievēlēta līdz šim. Nevar rēķināties arī ar valdības finansējumu, valsts finansējumu. Tur ir vajadzīgi resursi, var sakot. Tur ir vajadzīgi gan finanses resursi, cilvēku resursi, intelektuālie resursi, visdažādākie resursi. Un vai tai cilvēku kopai, kurus mēs šobrīd tā kā redzam kā opozicionārs vienotībā, tādi ir, vai viņiem ir iespējas tādas iegūt, es nezinu. Pagaidām man liekas, ka tas nav tik vienkārši. Jā, un runājot par, teiksim, Nacionālās apvienības virzīto Levitu savulaik valsts prezidenta amatam kā tādu ievērojamāko un pieņemamāko viņuprāt kandidātu, vārda pieminēšana, Egila Levita vārda pieminēšana jaunas partijas veidošanas sakarā, tas izklausās visai nereāli, bet, jāsaka, sociologam droši vien ir savs jau skatījums uz. Ziniet, bija tas viens brīdis, kad Egila Levita sauc par jauno politisko zvaigzni. Pie kam sauc tie paši eksperti, kas neilgi pirms tam, kad Egils Levits kā viens no satversmes preambulas autoriem
diezgan aktīvi darbojās Latvijā, lobēdams šo savu ideju un šo savu intelektuālo produktu, kas beigās arī kļuva par Satversmes preambulu, tika iebalsots. Sauc viņu pilnīgi citā vārdā, ja? un teica, ka viņš ir pārāk konservatīvs, pārāk nacionāls, pārāk vecmodīgs un vēl. Katrā gadījumā tur nebija nekā pozitīva. Tagad viņš pēkšņi palika par pozitīvu. Tas ir pie tā, kā eksperti maina savu viedokli, nepamanot pat to vai aizmirstot ļoti ātri, ko viņi teikuši pirms tam. Uzskatīt viņu par lielu politisko zvaigzni, es nezinu. Man to ir grūti kaut kā tā uzreiz stādīties priekšā, jo viņa politiskā karjera vietējā politikā, tas ir tieslietu ministrs, Valdi Birkā valdībā, tas ir pietiekams sen, tas ir 93. Gads. Un tie, ka viņš atstājas tādu ļoti spilgtas pēdas tajā sistēmā, nē. Es pirms kādu laiku prasīju pašam Valdim Birkam par to. Viņš teica, ka viņam licies, ka tā sistēma viņu nepieņem. Skaidrs, ka 93. Gadā tā vēl bija lielā mērā mantota no padomju laikiem. Tā sistēma Egils Levits nāca ar pilnīgi citām, ar citu domāšanu, svaigu skatu noteikti un kardināli atšķirīgu skatu. Un tā sistēma acīm redzot normāli pretojās, kas ir saprotam, jo korporatīvisms, kas ir jebkurā nozarē, tur darbojās pietiekami spēcīgi. Otrs, vai viņam ir vēlēšanās? Ja? Tur starp citu bija viena interesanta piebilde no, pie tā paša Sandras Kalnietes sacītā, kad viņai tika izteikts pārmetums no Solvīta Ābolītiņas, ka iespējams, ka Sandra Kalniete domā par jaunas partijas dibināšanu. Sandra Kalniete teica, ka Egilam Levitam esot vēl tiesneša pilnvaras līdz 17. Gadam. Tas gan bija interesanti. Tas lika domāt, ka kaut kas tur varbūt ir skatīts, runāts, tie ir hipotētiski. Bet jo viņi pat nosauca to datumu, kad Egils Levits varētu būt pieejams Latvijas politikā. Jā, runājot par Egilu Levitu, kā teiksim, vienu no Raimonda Vējoņa šā brīža Latvijas prezidenta konkurentiem uz šo augsto amatu, tad kāds ir viedoklis par to, ka, cik tas ir tautas interesēs? Tas ir kāds zināms aprēķins par, nu, par prieku tautai, ka bijušais konkurents tiek ņemts darbos, darba grupā, teiksim, prezidenta lokā. Viņš pirmkārt ir bijušais konkurents. Jā, jo Raimonds Vējons ir ievēlēts un iedomāties, ka viņš tiek atcelts no amata ir diezgan sarežģīti, jo tādu precedentu mums vēl nav bijuši vēsturē. Es domāju, ka tas ir pietiekami tālredzīgs gājiens, ņemot vērā to, ka Levitam bija liels atbalsts gan Saimā, pietiekami liels diezgan iespaidīgs. Viņš izskatījās ļoti respektabls kā kandidāts. Otrs, es domāju, ka viņam ir atbalsts arī daļā sabiedrības, noteikti, jo pietiekami spilgta personība, kas labi sev parādīja priekšvēlēšanās dažādās debatēs, kur viņš parādījās un darīja to pietiekami aktīvi. Viņš varēja būt noteikti simpātisks tādam konservatīvu nacionālu domājošam vēlētājam. Tā kā domāju, ka Raimonds Vējons rīkojās pietiekami tālredzīgi, jo viņš sāk izmantot to politisko potenciālu, kas ir Egilam Levitam. Viņa intelektuālais pienesums varētu būt gan liels, lai no tā būtu ieguvēji visi. Jā, runājot vēl par iespējamo koalīcijas, teiksim, partneru maiņu, varbūt, ja tā var teikt, cik reāli ir, ka no koalīcijas tiek izstumta Tēvzem, vienot Latvijai un paņemt kaut kādi jauni? Visi Latvijai, Tēvzemē, Brīvībai, LNK. Nu, skatāmies, tur ir patiesībā visi izšķir aritmētika. Tā aritmētika mums saka priekšā, ka Tēvzem vai Visi Latvijai Nacionāla apvienība varētu nolikt malā un paņemt divas mazās opozīcijas frakcijas, tā ir no Sirds Latvijai, jeb Inguna Sudrabs partija, un Reģiona apvienība, jeb Bondara, varbūt arī Kaimiņu partija, kā no kuram labāk tīk. Tad pietiek, jā, tad ir vairākums, bet jautājums ir par iegansstiem. Ja iegansts ir, vai iemesls, to var saukt arī par iemeslu, man gan tas vairāk izstās pēc iegansta, ir piemēram Nacionālās apvienības pozīcija bēgļu jautājumā, jeb pretošanās tai bēgļu uzņemšanai Latvijā, tad galgalā šīs abas opozīcijas partijas ir vēl asāk pauduši šo savu attieksmi bēgļu jautājumā. Lai gan viņiem tas tik bieži nav prasīts, bet tā Saeimas sēde, kur šis jautājums tik cilāts, tur gan Bondars izcēlās ar pietiekam asiem komentāriem un varbūt pat pietiekam pamatotiem jautājumiem, ko viņš uzdeva it kā adresējot tos iekšlietu ministriem Kozlovskim. Un manuprāt, arī komentāri, kas bija pēc tam no Ingūnas Sudrabas, bija diezgan asas. Tā kā iedomāties, ka viņus paņem tāpēc, ka Nacionāla apvienība nevar būt valdošās koalīcijas partneris sakarā ar atšķirīgo pozīciju bēgļu jautājumā, būtu ļoti, ļoti grūti. Tas neizskatītos nopietni. Nu, un pēdējais spēlētājs, kas Allaži ir mūžīgais rezervists, bet nekad nav ticis uz laukumu, ja tā var izteikties, ja nav ticis koalīcijā saskaņa. Es domāju, ka nē, tās partijas, kas šobrīd veido valdošo koalīciju vienotību un Zaļo zemnieku savienību, nav gatavs tam.
Jā, runājot arī par iespējamo valdības maiņu, jeb valdības gāšanu, šis stāsts jau turpinās jau vairākus mēnešus un nav pielikts punkts, bet ir tikai daudz punkts. Un kas varētu būt, tas varbūt arī jāsaka galvenais iegansts, kas varētu nepatikt un varētu šo valdību gāst? Man ir sajūta, ka tā iegansta meklējumi ļoti rūpīgi šobrīd notiek. Tur tiek mēģināts visvisādi to saprast, ko kas labi izskatītos, jo pirmkārt tas ir jāpārdod sabiedrībai. Vienkāršot sakot, sabiedrībai jānotic, vai vismaz ir jāizliekās, ka ir noticējusi tam, ka tas ir pietiekami svarīgs iemesls. Nu, kas var būt svarīgākais? Svarīgie iemesli un attaisnojumie iemesli. Viens, kas varētu izklausīties ļoti ticam, ja laimdot strauju un pasaka, es vairs negribu. Nezinu, veselība, nogurums, pietiek, es solīju jau tā un tā atsaucoties, ko viņi bija teikusi tad, kad viņi stājās premjerministra samatā uzreiz pēc Valdis Dombrovskis aiziešanas. Tur viņi teica, ka viņi ir uz kaut kādu laiku, ka viņi zināmā mērā tad pagaida valdību, tehnisku valdību. Tagad man šķiet, ka viņi tā kā saradus ar šo amatu, viņai viņš patīk un nav neviena zīme, vismaz pēdējos mēnešos, neviena zīme, ne vārdos izsacīt, nekādu citādu parādījusies, kas liktu domāt vai ļautu iedomāties, ka viņai gribas iet prom. Tā kā tas vismaz pagaidām neizstās ticam, bet var jau būt, ka viņi var pierunāt. Gluži tāpat, kā viņi pierunāja kļūt par ministra prezidentu, viņi var pierunāt atteikties no šī amata. Varbūt, bet tas ir tikai mans pieņēmums, kas arī, protams, nav tik vienkārši un noteikti nepaliktu nepamanīts, jo ja tie runātāji tur kaut kur iet no tās pašas vienotības, jo no citas partijas diez vai viņi varētu būt. Otrs, ir ko visi min kā iespējamo valdības krišanas iemeslu, ir budžets nākamajam gadam. Kas nenoliedzam būs problēma, jo tie solījumi, kas ir bārstīti no dažādu partiju puses, no nozares spēlētājiem, es domāju, skolotāju algas, kārtējā veselības reformas vai tur tā reformu kopums kaut kāds, kas prasa visu laiku naudu, aizsardzības budžeta palielināšana, līdz 2%, tad būtiski palielināšana. Katrā gadījumā tā naudas gaidīšana no dažādām nozarēm ir ārkārtīgi liela pensionāra pensiju paaugstināšana, minimālās algas paaugstināšana. Tur ir rindā sastājušies veseli virkni jautājumi, kas patiesībā ir neatrisināmi. Un tajā brīdī, kad viņi paliek neatrisināmi, tad attiecīgiem ministriem, kas pārstāv piemēram labklājības nozari, būs jāiet pie tiem pašiem pensionāriem un jāstāst, kāpēc pensija tiek paaugstināta pa tik un nevis pa tik. Vai netiek paaugstināt, es nezinu, es negribu tagad minēt, vai skolotāju algu reforma, kas velkās nezin kuro mēnesi vai pat gadu, un it kā tādos uz papīra viņi ir izlikti pietiekami saprotamā un ticamā veidā, un laikam puses ir ar to samierinājušies, tikai ir viens jautājums par kādiem līdzekļiem. Un tad, ja tas nebūs, tad es domāju, ka tur var sākties gan tāda iekšējā valdības šūpošanās, neapmierinātība, nu, tas psiholoģiski vienkārši ministriem būs grūti runāt ar savus nozares dalībniekiem, ja viņi bārsts kaisījuši tos solījumus un tagad tie solījumi paliek nepildīti, tāpēc, ka vienkārši nav naudas. Un tā varētu būt pietiekami dramatiska situācija, kad valdība var mainīties, kādi ministri var vienkārši uzdot savus amatus, atkāpties no tiem, visādi var būt, bet citi iegans, tie bēgļi pie visas tās emocionalitātes, kas ir tie bēgļi tematikai, kas vēl šodien noteikti parādīsies arī tajā protesta akcijā, kas būs pie ministra kabineta. Man nešķiet, ka viņi ir politiski tik piesātināti tēmu, lai gāstu valdību. Jā, bet tomēr šis jautājums paliek, ka valdība varētu krist rudenī, un tas, teiksim, arī tas viedokļu un publicitātes masējošais tāds iespējas portālos, internet portālos liecina par to, ka visu laiku tiek runāts par to, ka varētu krist rudenī, tiek meklēti premjera amati jau kandidāti aprunāti, kuram tiek lūgts, kuram nē uzņemties šo amatu. Tas viss ir kaut kā tā diezgan zīmīgi. Jā, ir. Mums ir vasarā vienmēr nezinu, kāpēc tā valdības krišanas gaidas. Es atceros, ka tas vienmēr ir noticis mazliet negaidīt šad un tad jūlijā, šad un tad augustā. Un vasaras četamā atvaļinājuma periodā nekam politiskām vētrām nevajadzētu būt, jo runājot par politiku, viens no populārākajiem vārdu salikumiem pēdējās nedēļās un pat mēnešies, nu nekas jau nenotiek. Bet nu nekas jau nenotiek, nevar būt iemesls valdības krišanai, jo galā jau saslaukot tos sīkums, kas ir, ko rāda statistika, tā ekonomika tomēr aug. Reizē ar to daudzi, gan eksperti, gan bijušie politiķi, esošie politiķi, runā par kaut kādu vajadzību pēc tā, kas saucās izrāviens. Neviens gan nevar precīzi to pateikt, bet no acīm redzot, tai izteicienā izrāviens vai tai vārdā
pulcējās tās vajadzības, kas ir sasolītas, kuras es minēju iepriekš visām dažādām iedzīvotāju grupām, un nespēja viņas realizēt. Ja? Un tad līdz ar to, ja tas budžets būtu lielāks, to varētu darīt. Nu, varbūt tāpēc tas sapnis par to izrāvienu ir tāds, ka kaut kas notiks ekonomikā, un tūlīt mēs varēsim apmierināt, izpildīt solījumus un apmierināt daudzu sociālo grupu vajadzības. Bet kā es teicu, tā valdība var krist patiesībā jebkurā brīdī. Nu, piemēram, 10. Ja nemaldos, viņi sanāk kopā uz koalīcijas kopsēdi pēc ilgāka pārtraukuma, kur acīm redzot var pietiekami skaidri izrunāt tās savstarpējās attiecības un varbūt var lemt par, ka tādā veidā strādāt kopā vairs nav vērts. Jā, vai, teiksim, nu, kā es sapratu no tevis teiktā, tad bēgļu jautājums tā gluži nevar ietekmēt to valdības stabilitāti vai nestabilitāti, vai tomēr? Par spīti uzskatu atšķirībai ir daudzas lietas, kas ir neizrunātas, manuprāt, tajā bēgļu lietā. Tas neizrunātās lietas ir tā, nu ja mēs skatāmies, teiksim, uz partiju, valdošās koalīcijas partiju pozīcijām. Zaļie zemnieki ir ieņēmuši visārtāko pozīciju, viņi nesaka neko. Viņi, protams, balsojumos kaut kur atbalsta, bet es nevienu komentāru neesmu dzirdējis no Zaļo zemnieku savienības kaut kādu līderu puses. Viņi nenoliedzami ir ieguvēji. Viņi tā kā spēlē to pašu spēli, ko spēlē mūsu sabiedrības klusējošais vairākums, kas nekur nepiedalās, bet pauž savu viedokli šad un tad. Ir Nacionāla apvienība, kas saka tā kā nē, bet tādā galīgi cieti nē nesaka. Viņi runā par kaut kādiem humanismu apsvērumiem, par solidaritāti. Pieļaujuma formā par citiem mehānismiem, kā piedalīties tajā bēgļu krīzes risināšanā. Un vienīgi, ja tās tēmas nesēja, ir vienotība, bet man tā sajūta, ka vienotība nes to tēmu, tie cilvēki, kas par to runā, patiesībā ar diviem strāvojumiem, ja tā var izteikties, vai divām argumentācijām. Vieni tādu nosauksim to argumentāciju ar gariem zobiem, nu, ko mēs varam darīt, kas varbūt netiek tā gluži izteikts, tas mazliet tā kā spīd cauri, jo viņi lieliski apzinās, ka sabiedrības vairākums tomēr daudz un dažādi iemesli pēc bailes no citādā. Visi tie stāsti, kas patiesībā ir piepildījuši dažādi kanāli par to, ka tur tūkstoši laužās iekšā, ka lēja mēģina ielausties tunelī, lai nokļūtu Lielbritānijā. Gadījumu Charlie Hebdo redakcijā Parīzē, daudz viet citur. Tas tā kā to sabiedrību emocionāli ļoti uzkurina un neviens jau negrib sev kaut kādas papildus problēmas. Politiķi noteikti nav tie līderi, kas spēj sabiedrību pārliecināt, ka viss būs kārtībā. Un tāpēc ir tas otrs strāvojums, tā ir tāda biedēšana un kaunināšana. Ja, tāda, ja jūs nē, ja mēs neņemsim, tad pie mums nelidos itāļu lidmašīnas, nesargās mūsu debesis, kaut gan ja nemaldos, mēs par to maksājam. Mums nedos naudu un tur vēl un vēl un vēl. To teikti nav tie labākie argumenti. Viņiem ir grūti atrast pretarguments. Tā sabiedrība, kā es teicu, tas klusējušais vairākums turpina klusēt, bet ilgtermiņā tas nevairo uzticību politikiem. Manuprāt, ka viens no iemesliem, kāpēc sabiedrība ir ļoti, es teikšu tā, klusi negatīvi noskaņot. Ja? Jo, to mēs redzēsim, cik liels būs tās akcijas šodien. Tas varēs redzēt to publiskumu, kāds tam ir. Ir tā neticēšana politiķiem. Viņi patiesībā netic tam, ka tie būs 250, netic tam, par ko es arī šaubos, par to, ka tur varēs Kozlovskis braukt un kaut ko atlasīt, kaut kā īpaši tā iedomāties to situāciju, atbrauc mazā Latviju. Mēs tā kā ar šiem vārdiem par to, ka mēs tur brauksim kaut ko darīsim, stipri pārvērtējam savu iespaidu Eiropas Savienībā. Jā, visticamāk ir izkritusi tāda politiķu pozitīva skaidrošanas iespēja sabiedrībai bēgļu jautājumā. Šī te, kā tu teici, tā negatīvā komunikācija, negatīvā argumentācija tā kā ņem virsroku un līdz ar to arī... Tas ir visvairāk, jā. Tas ir visvairāk. Tas ir kaitinoši. Tas ir mazliet kaitinoši, tas ir aizvainojoši, tas protams, liek klusēt, jo viņi ir jāpieņem. Ja tur tādā bargā balsī, ka Šāns Kariņš, kā viņš par rādio to teica, Vērts Pabriks, kas atbraukuši no Eiropas, kā Eiropas deputāti par to stāsta. Jā, bet manuprāt, tas vienīgais, ko var stāstīt un kas, tēm, kas nepaliek vecs, kas nenoveco un ir tikpat emocionāls kā tā paša bēgļa tēma, tas ir tie humanisma aspekti vai humanisms kā tāds. Kāpēc ir jāpalīdz šiem bēgļiem? Tas tiek izmantot salīdzinoši maz. Jā, vai varētu zināt, pirms brīdiņu tu teici, ka Zaļo un Zemnieku savienība tā kā pieklusē, visos tādos asos jautājumos šobrīd saistīt ar bēgļiem, nepauž savu tādu kategoriskāku viedokli. Vai tas atspoguļojās arī, teiksim, partiju reitingos, ka tu redzi, ka varbūt Zaļajiem ir riktīgi pieaudzis līdz ar to sabiedrības uzticamības līmenis. Kā ir ar partiju reitingiem? Jā, es teikšu tā, nu,
Zaļo zemnieku savienība ilgtermiņā, daudzu gadu garumā, bija ideālais koalīcijas partners dažādiem koalīcijas dominējošiem spēlētājiem. Tā bija gan Tautas partija, tā bija gan Jaunais laiks, tā bija gan Vienotība. Bet to, tad reāli līderu loma uzņēmusies ļoti retos gadījumos. Nu, atcerēsimies neilgo periodu, kad dažas mēnešas vai 8 mēnešas bija Indula Sems, bija ministrs prezidents. Viņai tā kā pietrūka dažādu nieku, lai kļūtu par īstu varas partiju. Viens no tiem momentiem bija ļoti pretinīgi vērtēta Aivara Lemberga personība, kā ministrs prezidenta amata kandidāts, kas nu, kā zemnieki ilgu laiku negribēja atteikties, saprotot, ka viņš ir tas dzinējspēks, kas piesaista daļu vēlētāju. Bet tagad līdz ar problēmām Vienotībā laikam tas ir tā kā pagājis malā šīs te problēmas un tas tā, nu, nodēvēsim to tādu politiskā nepilnvērtību, kas bija Zaļo zemnieku savienībai. Vismaz reitings šobrīd rāda, ka viņi lēnām ieņem to vietu, kādu varētu būt varas partijai. Ar vārdu varas partija saprot tādu partiju, kurai tas manis piesauktais klusējošais vairākums ir tāds konservatīvais vēlētājs, kāds ir vairākums latviešu vēlētāja. Bez liekām šaubām, bailēm un tādas negatīvas, lielas negatīvas prognozes būtu gatavi vadot varu. Nu, lai šī partija tā kā personificē vai iemieso sevī varu. Ir tā kā zināmā mērā līderis, tas, kas nosaka politisko dienas kārtību. Zemnieki to šim nekad nebija darījuši. Viņa dienas kārtība arī vēl joprojām nenosaka. Tas pats bēgļu jautājums, kas ir viens no dienas kārtības jautājumiem, kas gan ir nācis no āras, tur viņu vairāk skata un pa viņu runā citi Nacionāla apvienība un Vienotība. Bet par spīti tam Zaļo zemnieku savienības reitings tiešām ir audz šobrīd. Viņi ir stabīli otra populārākā partija vai otra atbalstītākā partija vēlētāju vidē. Tu daļais skaskaņas, kas ir jau ilgu, es pat teiktu, gadu fenomens, bet tas nenozīmē, ka viņiem ir kādas cerības, lielas cerības un reālas cerības nonākt valdošajā koalīcijā. Bet to, ka zaļzemnieki varētu kļūt par dominējošo partiju, nu tagad gan ir skaidrs, jo viņa reitings, ja ne divas reizes, tad būtiski pārsniedz Vienotības reitingu. Ja nemaldos pēdējais jūlija aptaujā, viņiem bija 11,5, tagad no galvas mēģina atcerēties, pret 7,5 vai 7,8, kas bija Vienotībai, kas patiesībā ir ievērojami mazāk. Un skaidrs, ka Vienotības reitings arī ir acīm redzami. Tā vairs nav kļūdas robeža, jo viņa reitings krīt jau vairākas mēnešas no vietas. Jā, nevaram neparunāt par prezidentu, jaunā prezidenta pirmajiem izgājieniem tautā. Tas liecina par kaut ko dairunīgu, par kaut ko liecina, manuprāt. Es gribētu zināt, kā tu to vērtē. Nu, katrs prezidents tā kā mēģina atrast to savu veidu stilu, kā sev pasniegt sabiedrībai. Jo laikam tie politiskie rāmi, ko uzliek valsts prezidenta amats un kas ir aprakstīts Satversmē, viņi dabiski līdz tam izpildvarā pārstāvētam politiķim, kāds ir Raimonds Vējons, šķiet pa šauru. Un nu, tāpēc viņš sev meklē. Meklē, viņš ir pietiekami jauns cilvēks, 48 gadi. Līdz ar to viņš arī tāds fiziski daudz aktīvāks ir nekā viņa priekšteči. Viņš to var atļauties un tas ir pirmais, kas tiek pamanīts. Ja? Viņš noteikti ir dinamiskāks, kustīgāks, sportiskāks, aktīvāks. Viņš tā kā atnes līdz to pozitīvo mantojumu no aizsardzības ministra amata, kur viņš bija viens no pozitīvāk vērtētajiem ministriem. Tas tagad ir pārlecis uzreiz īsā laikā, ir pārlecis arī attiecībā pret viņu kā pret prezidentu. Nu, redzēsim, kā ies tālāk, jo no prezidenta gaida. Prezidenta loma, man liekas, lielāka loma, kad ir tādi kritiski momenti, kad viņš paliek pa tādu morālo soģi vai lielo politisko soģi, kad viņš samierina, nomierina kaut kādā veidā ievirst to politisko dienas kārtību, ko viņš var darīt. Pagaidām viņam tāda iespēja nav bijusi. Un manuprāt, ka viņš mazliet pa daudz runā par praktisko politiku, kas vairāk piederās izpildvarai, valdībai. Bet es domāju, ka tas ir tas nospiedums, kas cilvēkam nācis līdz no tā, ka viņš ir strādājis ilgu laiku izpildvarā gan kā vidus ministrs, gan kā aizsardzības ministrs. Jā, bet vairāk mani draugi rada paziņu saka, ka viņš tā kā iemieso arī tādu prezidenta tēlu, ko varētu būt vēlējusi it kā visa tauta, nevis tikai teiksim, 60 vai 50 deputāti. Nu, būsim reālisti, visi prezidenti ir gribējuši būt kā tautas vēlētāji. Tautas vēlētāji, nenoliedzam. Kāds to ir teicis atklātāk, kāds mazāk atklāt, kāds ir mēģinājis pat mainīt Satversmi, vai viņi vārdā ir mēģinājuši mainīt Satversmi, tas attiecās gan uz Vairvīti Freiberga, gan uz Valdi Zatleru, gan uz Guntu Ulmani. Andris Bērziņš arī mēģināja runāt par prezidenta pilnvarām mazliet savādākā veidolā un lielākām, it īpaši mijiedarbībā vai sadarbībā ar izpildu varu. Es domāju, ka Raimonds Vējons nekādā ziņā nav izņēmums.
Jā, bet tas arī apliecina, ka varbūt, ja viņš to līniju noturēs, ka tauta viņu patiešām cienīs, iemīlēs un uzticēsies. Jā, pagaidām viņš noteikti bauda sabiedrības uzticību. Ir tāda zināmā mērā medus mēnesis sabiedrības un prezidenta attiecībās, cik viņi par tādām var runāt. Ja mēs 20 sekundēs varam uzzināt viedokli, vai tiešām tajos pirmajos prezidenta vēstījumos sabiedrībai pietrūk šī pirmreizīguma, teiksim, viņa konkrētā viedokļa? Man ir sajūta, ka viņam būtu ļoti rūpīgi jādomā pie tiem cilvēkiem, kas dod viņam padomus un raksta tekstus. Būsim realisti, neviens prezidents pats vai lielākā daļa prezidenta paši neraksta visus tekstus, ko viņi saka, tīpaši reaģējot uz dažādiem momentiem, par kuriem viņiem var jautāt. Viņam noteikti vajadzētu būt mazliet smalkākam un atrast smalkāks cilvēks, kas padarītu viņu interesantāku un pirmreizīgāku daudzos gadījumos. Jā, ko arī mēs labprāt novēlam prezidentam no sirds. Paldies par atnākšanu šai rītā pie mums. Paldies visiem, kas sekoja līdz. Paldies par iesūtītajiem jautājumiem. Viss labu!